Saeimas deputāti, kas ievēlēti no Latgales reģiona, plāno izvirzīt ekonomikas ministra amatam bijušo Daugavpils mēru Jāni Lāčplēsi. Kā zināms, patreizējais ekonomikas ministrijas vadītājs Arvils Ašaradens plāno pamest savu amatu uzreiz pēc valsts budžeta pieņemšanas 2018. Gadam. Es esmu pārliecināts, ka Lāčplēša kungs ar savu ilgadējo pieredzi gan Saeimā, tā skaitā, budžeta komisijā, gan arī Latvijas otrās lielākās pilsētas domas priekšsādātāja amatā ir ļoti labi parādījis sev kā ļoti spējīgu un nopietnu politiķu un ar lielu pieredzi, tāpēc mēs arī uzskatījām, ka tā būtu ļoti laba kandidatūra, ko likt piedāvāt vienotības frakcijai un valdei lemt par iespējamo izvirzīšanu uz ekonomikas ministra amatu. Domāju, ka Latgale jau sen ir pelnījusi to, lai ne tikai Saeimā darbotos Latgales pārstāvētu deputāti, kas tiešām, kuriem interesē Latgales attīstība un Latgales problēmas, bet valdībā, protams, tas būs ļoti labs precedents, kur tiešām Latgales balss, Latgales cilvēki, Latgales uzņēmēji tiks pārstāvēt visaugstākajā līmenī. Kurš šodien atbalsta Jāņa Lāčplēša kandidatūras izvirzīšanu ekonomikas ministra amatā un kādas ir iespējas Latgales reģionam tikt pārstāvētam valdībā? Lāčplēša kandidatūra ir tiešām laba un viņš ir kompetents un zinošs un ar atbilstošu izglītību ekonomikas un inženieru zinātni un arī politiskā pieredze ir liela. Nu, pirmdien vienotības valde šo jautājumu skatīs. Mēs ceram, kā varētu virzīt tālāk, un tad ir jautājums par pārējo partiju atbalstu. 16. Novembrī Saeimā būs balsojums par Lāčplēša kandidatūru kā ekonomikas ministru. Šobrīd šajā jautājumā vienprātības nav. Savukārt vienotības Saeimas frakcijas priekšsēdētāja Solvita Āboltiņa paziņoja, ka jautājums par Jāņa Lāčplēša kandidatūras izvirzīšanu vēl netika izskatīts. Bet vai Latgales partijas priekšsēdētājs Jānis Lāčplēsis ir gatavs vadīt ekonomikas ministriju un piedāvāt savu redzējumu par Latvijas ekonomikas attīstību? Manuprāt, to, ka laikā noteikti jārisina, jāpieņem steidzami risinājumi, lai pātrinātu un efektivizētu daudz dzīvokļu māju siltināšanas programmu, kas ir gan investīcijas, gan darba vietas, arī uzlabo dzīves kvalitāti un arī daudz uzņēmēju gaida ātraku struktūru fondu programmu realizāciju, kas atbalsta uzņēmēju darbību. Oficiālā piedāvājuma tomēr nav bijis. Jā, es esmu strādājis dažādos amatos un esmu saprotu problēmas, kas vismaz to, ka laikā jārisina ekonomikas ministriem, ja tāds piedāvājums būs, tad esmu gatavs šo amatu arī ieņemt. Atgādinām, ka iepriekš mēdījos ir izskanējusi informācija par to, ka ekonomikas ministra amatam varētu tikt izvirzīti sekojoši kandidāti. Ārlietu ministrijas parlamentārā sekretāre Zanda Kalniņa Lukaševica, labklājības ministrijas parlamentārā sekretāre Karina Ploka un Rīgas domes deputāts Vilnis Ķirsis. Atšķirībā no politiķiem, Daugavpils iedzīvotāji pārliecināti, ka Latgalē ir jābūt pārstāvētai valdībā. Kas to, lai zina, varbūt tad parādīsies jaunas darba vietas? Tas laikam būtu labi, pilsētā būtu lielāka attīstība. Protams, ka Latgalē ir jābūt pārstāvētai noteikti. Tādējādi varētu kādu vārdu aizbilst par Latgali,